так такой. Чек, номер один. Дурадик, вот дурадик. Esi kafija, jā? Jā. Nu, uztais kafija, šitā. Wow. Baba izdes kafija. Mēs esam restorānā, jā? Lielākais papas mūsu dzīvējumā. Nu, ko darīsi? Tev būs mašīnas aizsaisīt šeit? Jā. Maisīts kapi aizsaisīt, jā? Jā. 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 Viki kopā. Pienu. Pienielē vēl, jā. Thank you.
bit higher than that there. You might have to jump. Thank you.
Join us every Saturday from 6:30. Baby,
видео снимаю. С праздником. Тебя тоже. Как дела? Окей. Come on, everybody! Ask your hands. Ah, you're looking good. For me. I don't know. 1, 2, 3.